Un tas jau galu galā izskatās, ka ir tas, ko viņi grib panākt, varbūt nevis rezultātu praktiski, bet kaut kādu popularitāti, starmešu gaismas. Četrpadsmitās saimas gada jubilejā vairāk politiskie spēki, tostarp pašreizējā parlamentā pārstāvētās partijas Latvija pirmajā vietā un stabilitātei, iesniedza pieteikumu parakstu vākšanai, lai rīkotu referendumu par saimas atlaišanu. Parakstu vākšana turpināsies gadu un, lai notiktu tautas nobalsošana, nepieciešami nepilni 155 tūkstoši parakstu. Lielais jautājums – vai ir pamats parakstu vākšanai par saimas atlaišanu? Es neredzu nekādu tādu formālu iegānstu, kādēļ šobrīd būtu jāvāc parakstī saimas atlaišanai, izņemot to, ka opozīcija noteikti grib kā izcelties, izmantot periodu, kurš vēl ir dots noteiktais pēc jaunas saimas ievēlēšanas, lai izdarītu to vieglākā procedūrā, bet citādi saima ir ievēlēta un tā ir jāstrādā un jāliek arī valdībai strādāt. Nē, es neatbalstītu šobrīd parakstu vākšanu. Man gribētos, lai kopumā gan parlaments, gan valdība beidzot koncentrētos uz darbiem, kas ir jādara, nevis uz kaut kādiem saviem iekšējiem ķīviņiem un resursu iekšējo un varas un pozīciju un posteņu pārdalu. Tā kampaņa vien, jebkurā gadījumā pievērsīs uzmanību iniciatīvas autoriem, un tas jau galu galā izskatās, ka ir tas, ko viņi grib panākt, varbūt nevis rezultātu praktiski, bet kaut kādu popularitātu starmešu gaismas viņu virzienā mērķēts, bet savākt reāli, es domāju, nav. Pirmkārt, es domāju, ka šobrīd ir diezgan tāda liela apātija cilvēkiem vispār iet un aktīvi rīkoties un kaut ko balsot vai parakstīt. Visticamāk paliks mājās un vairāk koncentrēsies uz Ziemassvētkiem un jaunā gada svinībām. Bet otrkārt arī sarežģīti ir. Pirms dažiem gadiem Solvits Āboltiņš, tāds atbalstītais un virzītais regulējuma grozījums par to, ka ir jāsavāc 150 tūkstošu balsu, lai varētu ierosināt tautas nobalsošanu. Nu, tas ir tāds slieksnis, ko Latvijas apstākļos ļoti grūti savākt. Faktiski gandrīz izslēdz iespēju referendumiem. Tas ir dārgs process, bet ja ir kritisks jautājums, kur ir ļoti svarīga tieši tautas nobalsošana, tad nauda ir jābūt sekundārai. Tas ir instruments, kas ir cilvēku rokās, kurš tad ir jāizmanto, nu vienalga, cik tas maksā. Nu, negluži pavisam vienalga, bet pat, ja tas ir salīdzinoši dārgs. Nu, kopumā jau, protams, ka mums viss tā vēlēšana sistēma darbojas tā, ka mēs dodam mandātu tautas priekšstāvjiem, ir deputātiem. Viņiem ir jābūt tiem, kas ikdienā pārstāvj mūsu vēlētājus un pieņem gudrus lēmumus. Un referendums drīzāk ir tāds izņēmuma gadījums, kad saprotam, ka nē. Parlaments, valdība, prezidents arī netiek ar uzdevumu galā, ka tas ir tāds dzīvības un nāves jautājums, kurš jānodod atkal tiešā nobalsošanā. Ja pat tiešām būs nu, kāda tēma, kas ir ļoti aktuāla cilvēkiem, varbūt tās balss arī varēs savākt. Tobrīd man tā ideja nepatika. Man šķiet, ka tas samazina demokrātijas tādus instrumentus cilvēku rokās, bet es neatbalstītu šobrīd to mainīšanas dēļ. Ja patiešām būs kāds kritisks, svarīgs jautājums, tad gan jau arī to 150 tūkstošu savāks, vai arī tajā brīdī, tad es domāju, ir svarīgi grozīt likumu.